Šodien Gaiļezeres slimnīcā svinīgi atklāta ēka, kas ir viena no modernākajām Baltijā. Tās vērtība ir visaugstākie starptautiskie epidemioloģiskās drošības standarti. Austrumu slimnīcas pārziņā atrodas infektoloģijas centrs, taču esošās telpas neatbilst pacientu vajadzībām. Šeit, piemēram, ventilācijas sistēmā ir iestrādāta gaisa dezinfekcija, kas nozīmē to, ka nepārtraukti cirkulējošais gaisa sistēmā visu laiku tiek dezinficēts. Klīnikas vadītājs uzsver, ka mācoties no Covid pandēmijas un citas pieredzes, ir jābūt gataviem jebkāda veida ārkārtas situācijai, piemēram, jaunai pandēmijai, ārējiem uzbrukumam vai citai katastrofai. Ikdienu Austrumu slimnīcas neatliekamās medicīnas un pacientu uzņemšanas klīnikā vēršas 200 līdz 250 cilvēku. Mēs redzam, ka šis skaitlis faktiski tikai palielinās, un tas neapšaubām ir liels sloks slimnīcai. Klīnikas jaunajā korpusā vienlaikus varēs uzņemt 300 pacientu, taču ēka veidota tā, lai nepieciešamības gadījumā palīdzētu lielākam skaitam cilvēku. Ārsti atzīst, ka viņiem ir pārāk daudz darba, lai lieki sajūsminātos par klīnikas paplašināšanos, taču var redzēt, ka viņi to novērtē. Cik man ir zināms un ko es varu teikt, šeit ir pielietotas vislabākās tehnoloģijas, kas vien ir pieejamas, ir ieguldīti lieli finanšu resursi, finanšu līdzekļi, un kopumā es vērtēju 10 no 10. Slimnīcas valdē norāda, ka šis ir tikai sākums slimnīcas turpmākai pilnveidei. Nākotnē tas liesies jauns infekciju slimību komplekss. Mums ir diezgan ambiciozie mērķi. Mēs būvēsim nākotnes slimnīcu. Mums ir paredzēt nākotnes projektā īstenot šo koncentrēt pakalpojumus Hipokrāta ielas teritorijā. Mēs plānojam pārvirzīt šeit divus stacionārus. Tas nozīmē, ka Austrumu slimnīcas teritorijā pie Gaiļezera nākotnē atradīsies arī tuberkulozes un plaušu slimību centrs, kā arī infektoloģijas centrs. Artūrs Aļševskis, Sandrs Polis, Latvijas televīzija.